starts now. It starts now. On. Yes, it's on. Yes. Okay, my friend. I'm filming you. Nē, tas ir sviests kaut kāds. Tas ir kaut kāds sviests. Tas ir sviests. Sviests kaut kāds. Pilnīgs sviests. Labdien! From Pattaya! Soft massage! Diena numur divi, un tūlīt mēs ēdīsim tradicionālās taizemiešu brokastis. Šis mājums. Tradicionālais taizemiešu džems. Atrodos Mākslas galerijā un svīsta. Ļoti, ļoti karsti. Hello, you vlog me, I vlog you. Yes. Tu nezīmēji mēs, tā zīmē šī meitene. Visu šito. Šās likās meitenes un zirgus. Tas ir ikīgi mēs. Iebrauc pat savā galerijā. Tālāk tev ir motīvas stāvs. Masuma! Idē, Timati! Tādu zirgājas tev. Par Rīgu. Mēs ielicām tuktukā un nav ne nausks, kur mēs braucam, patiesīt sakot, vai ne? Šī ziņa Nilam Ušakovam. Nil, varbūt mums Rīgā ar kaut ko tādu vajag? Jastrāk braukšana ir, nebūs cilvēki varbūt tik... Noskumuši, jā. Kā mazliet adrenalīns. Mums kustamies vērpareizā būs. Tas ir tas moments, kurā saproti, mēs braucam. You have a crab on your shoulder. Oh! How much is this? This is 200 bucks. Mēs iepērkam krekliņus Pattaya. Mums ir same, turn around, same, but different colors, you know? Kā izskaties, Džekiem, ņem šos krekliņus vai neņem? Es tiku pie jauna, I am Miss Krekliņa. Apgriezies, same. No, not the same. Turn around. Shopping turpinās. Tā mēs braucam uz salu. Tā mēs ejam ēst. Tā mēs braucam vēl kaut kur un ejam viskaut kur uz masāžām, viskaut kur, bet shoppings. Cik tāds? 5. Prestižākajā Pattayas rajonā. Dodamies pastaigā, patīkamā pastaigā. Stundas baigi uz mums skatās jau. Viņš jau viņš nolaizīja muti. Šitie jau stāv gatavībā uz komandu. Un viņi mums sāk sekot. Pattaya! Masāž! Kāp kunkā! Jā! I'm learning fast. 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 Šis būs mans 15. sets, es taisu 15-15. Pēdējais droši vien vairs tik daudz nevarēšu. Viņš melo. Viņš 25. taisīs. Plus 10 kg mugursomā. 20. Tagad tev jāpieliek, cik te ir karsts. O, jā. Cik tagad ir kaut 33? Oh,
Kapkunkā. Mēs uzkāpām Patajas gaiziņā. Pagad, stop! Stāviet tā! Es šito gribu reāli nopučēt. Pagaid. Mēs taisam selfijas. Selfie time! Es kādreiz biju maziņš, pirgo jābols no ceļa malas, kas aug ceļa malā un ļoti dusmojies, ka piestājās citu, viņas paši salasīja. Šķiet, ka mēs pie Budas statujas patrāpījāmies ļoti piemērotā laikā, jo šobrīd notiekās ļoti aktīvi saulriets un tas izskatās fantastiski. Mēģināšu parādīt. It's on. Yes. Okay, my friend. I'm filming you. Yes. Is that really that kind? Makes me boos. Oh. Where are you from? We're from. Pļavnieki. Yeah, seriously. Oh, so you are our group is serious. Yeah, we're serious. Yeah. So you come from serious country, right? From serious country. Boisian. Oh yes. That's kind of poison, right? Why are you trying to drug us? It's like poison, right? Are you a drug dealer? You heard that always. I'm gonna pass out. Oh yes. No. Yeah, poison. Mental. Are you doing it now? Or are you going to cook them? Okay, fair enough. Viņš negribēja man runāt. Viņš negrib atbrīvot manā klātbūtnē savus putnus. Tāpēc viņš teica, ka viņš apēdīs. Un es gribu kaut kur iet kaut ko darīt. Nu tik tu, nav fokus! Tagad tas ir mans fokus. Nu nav fokus! Tik tu, nav fokus! Un tad dabūj man padusi. Tas, ko es cerēju. This is Kai Fitness. Very good for hair. Good? Very good, yes, good for... Ir viena limonāde, ko nevajadzētu dzert aizemē, un tā ir šī limonāde. Šī limonāde. Tu nevajag dzert, jo tāpat esi vai degvielu. Tas tās tarp mums. Varbūt kādreiz noder. Thai box, vai es noteikti kaut kad pamēģināšu? Nē? Mājā lielajā. Čelsīgā. Hello, I'm very friendly. Nākamajā lielajā krustojumā. Hello. Mums šim taizamē ir ļoti grūti dabūt pasūtīt. Visi vietai ēd kaut ko vienu. Visiem ir salāti, mēs pienākam un prasam salātus, kuri stāv tur. Mums saka, ka salāti nav. To es nesaprotu. Jep, vai viņi nezinu, kas ir salāti, vai viņiem vai zaktiņdienas daudzies kaut kāds. Droši vien, vienkārši es mums nesaprotu, nav kaut kāds. Jā, nu ja tu pasūtīti ceļāku, man prasīt tikai olīvas. Es gribu olīvas, un tev sagatavot ceļākai olīvas. Nē, tā nav olīvas. Nevar izslēgt kamerā, jo te ir tik funny. Ok, we just want what they eat. The same. Same. 1, 2, 3. Paga, nē, viņi tagad saprot, ka mēs gribam to pašu, ko tu gribi. Nē, parā to galdiņu. Yes. Ciao, you. Kaut kā tā saucās šī zupa. Thank you all.
Thank you. Kā tas var izteikt savu? Thank you. Thank you. Kā tev liekas, kā sauc šo zupu? Thank you. Kā sauc šo zupu? Thank you. Kā sauc šo zupu? Thank you. Šiem džekiem sanākušas ziepes. Viņas krata. Kaut kādi nezināmas izcelsmes tipiņi vienādos kostīmos, kuri atbrauc ar melnu to jotu. Jālaižās. Tomēr nekarta vēl mūs. Mēs tur vakar bijām. Mēs tur vakar bijām. Tur. Re, kur? A? Tur. Vai, kārgi. 12 normāls maltītus, ko var taizemē paēst. Tas izmaksāja mums tur vienā ēdienu reizē. Hello, my friend. What is such a cord? Massage. What kind of massage do you want? Šobrīd masējamies masāžas salonā, masējam pēc. Mārtiņš jau pusstundu gaida savu. Atcerot, kāds viņam varbūt. Nezinu, kāds viņam arī atnāks. Mums ir vēlās vakariņas. Vēlās vakariņas ir pulkstens divos. Tas ir pēc Latvijas laika? Nē. Tagad ir divi? Trijos. Man rāda trīs. Divi. Pulkstens divi. Kaut kā pēkšņi pulkstens divi, tikko vēl bija pulkstens astoņi. Vēlās vakariņas, tas ir galvenais. Nezinu, kas ir. Tā ir nūdeļa zupa, zinu, kas ir. Da. Ir vēls. Ir vēls, jā, neņem galvā.